Проиграли мы команде Елгава по той причине, что не были настроены должным образом. Это вопрос к игрокам, к тренерам. Проиграли мы все. Ну, первым картам грибу сказать, что это патиес приекс par to, kad mums izdevās ļoti daudz, kas no iecerētā, bez šaubām mēs sapratām to, ka pie mums šodien brauc ciemos čempionāta līderi, absolūti labākā pēc spēles komanda Latvijas virslīgas čempionātā, bet tai pašā laikā bija saprotams arī tas, ka nevar neviena komanda spēlēt bez kritumiem, un tomēr runāsim, kā tas ir Ventspilī pēdējā laikā bija ļoti blīvs kalendārs un tuvojās Eirokausa spēles, kas arī prasa speciālu sagatavošanos, un mēs bijām gatavi arī tam, kad iespējams pēc sestdienas Baltijas līgas finālā būs vairāk spēlētāji, kuri varbūt nesāks pamatsastāvā spēli. Tāpēc mēs sapratām, ka vienīgā mūsu izeja ir nezaudēt divciņas, censties ļoti prātīgi spēlēt ar bumbu un censties maksimāli efektīvi izmantot vārtu gūšanas momentus. Un bez šaubām, kas vēl bija priekš mums būtīs, mēs sapratām, ka mēs nedrīkstam atklāt spēlēt tikai no aizsardzības, jo tad agri vai vēl pretinieks mūs vienkārši
nospiedīs. Tāpēc mēs izvēlējāmies pietiekami agresīvu pretuzbrukumu spēli, pietiekami agresīvu presingojām, zaudējot bumbu. Un, protams, kad spēles gūtni pagriezās pozitīvi, noteikti pēc otriem gūtajiem vārtiem pie 1-0, neskatoties arī uz to, ka pretinieki palika mazākumā.